Augstaugavas novadā sekmīgi uzsākts jaunais mācību gads. Zinību dienā bērnu vidū valdīja atkal satikšanās prieks pēc vasaras brīvlaika. Skanēja daudz laba vēlējumu bērniem, pedagogiem un bērnu vecākiem. Pirmo reizi skolas durvis novadā šogad vēra 166 pirmklasnieki, kas ir nedaudz vairāk nekā pērn. Šajā mācību gadā novadā darbojas 19 izglītības iestādes, no kurām 3 ir pirmskolas izglītības iestādes, 13 vispār izglītojošās skolas un viena speciālā pamatskola. Vaboles vidusskola šo mācību gadu uzsāka kā pamatskola, bet citu nozīmīgu izmaiņu skolu tīklā pagaidām nav. 1. septembris jau godīgi sakot ir tāds īpaša diena visā valstī un ne tikai pie mums, un sākas jaunais mācību gads ar jauniem izaicinājumiem, ar jaunām, teiksim, niansēm un tā tālāk. Šis, teiksim, mācību gads iesakas ar tādu neizpratni, kādu sistēmu izvēlēsies izglītības ministrija par finansēšanu skolām, vai tas būs uz skolnieku, vai tas būs atkal uz programmām, kā ierakstīts, un vislielākais, kāda būs sistēma skolu tīkla, teiksim, optimizācija, vai kā to vai reorganizācija nosaukt. Nu, it kā pašreizējos dokumentos Augstdaugavas novadu, teiksim, kā pierobežas novadu īpaši neskar, teiksim, 1.–9. klasē, ja to varētu to visu, teiksim, izdarīt, bet vidusskolas posmas gan varētu, ja tur kaut kas pamainās, tad vienā otrā vietā praktiski vidusskola nevar pastāvēt. Jā. Šajā, teiksim, dienā es gribētu visiem novēlēt, sevišķi, varbūt mazo audzēkņu vecākiem, pateicību par to, ka viņi savas atvases atdot mūsu skolās, mūsu pedagogu, teiksim, kā rīcībā un visu pārējo, un, teiksim, trīs sastāvdaļas tajā procesā vienmēr ir skola, pedagogi, vecāki un bērni. Jā. Līdz ar to novēlētu sapratni šajā mācību gadā starp šīm visiem grupējumiem, lai beigu beigās visi būtu gandarīti, gan vecāki par to, ko jaunietis vai viņa atvesa iegūst skolā, un pedagogs būtu apmierināts par to, ka viņš spēja savas zināšanas iedot viņam. Salīdzinājumā ar pagājušo gadu kopējais audzēkņu skaits nedaudz samazinājies. Šogad skolas apmeklē 1739 skolēni. Pirmskolas izglītības posmā izglītības iestādes šogad apmeklē 626 bērni. Šajā posmā bērnu skaits ir nedaudz sarucis. Lielākā novada skola ir Ilūksas Raiņa vidusskola ar 410 audzēkņiem. Taisako Špoģu vidusskola ar 242 skolēniem, bet no pamatskolām lielākā ir Lāču pamatskola ar 144 skolēniem un Biķernieku pamatskola ar 125 audzēkņiem. Četrās Augstdaugavas novada skolās sāksies valsts aizsardzības mācības priekšmetu apgūšana. Iepriekš šo priekšmetu jau bija uzsākušas divas izglītības iestādes – Ilūksas Raiņa vidusskola un Sventes vidusskola. Šogad tam pievienojās Salienes un Špoģu vidusskola. Šogad īpašu uzmanību pievērsa pārējai 1., 4. un 7. klasē uz Latviešu valodas mācību programmu. Lai to īstenotu, bija nepieciešams licencēt jaunas izglītības programmas, kā arī nodrošināt pedagoģisko sastāvu, kas varētu mācīt valsts valodā. Ko gan nesīs šis jaunais mācību gads? Pirmā tāda lielākā aktualitāte ir tā, ka šo mācību gadu sākas pārējai uz vienotu skolu, un 1., 4. un 7. klasē sāk mācības tikai latviešu valodā. Protams, ka daļai varbūt tas būs izaicinājums. Otra lieta ir, kad turpinās kompetentēs balstīta mācību satura pilnveidošana, tiek pārskatīti dažu priekšmetu mācību saturi, kā arī tiek turpināts izdot dažādus mācību līdzekļus, un es ceru, šie mācību līdzekļi palīdzēs gan skolotājiem, gan skolēniem pilnvērtīgi iegūt zināšanas un veiksmīgi pabeigt mācību gadu.